Kā uzsver Ukrainas policija, lai gan noziedznieki bija veikuši virkni sarežģītu un slepenu pasākumu, lai maskētu savu darbošanos, likumsargiem ir izdevies noskaidrot narkotiku tīkla dalībniekus, atrašanās vietu un laboratoriju adreses. Lai likvidētu sešus narkogrupējumus, bija piesaistīts vairāk nekā 1500 policistu. Viņi veica 230 kratīšanas 20 Ukrainas reģionos. Aizturēti 67 kriminālo grupu dalībnieki, tostarp arī organizētāji. Izdevies noslēgt arī prekursoru piegādes kanālu no ārzemēm. Narkotiku ražošanai nepieciešamās vielas grupējums ieved no Polijas. Tās nogādāja speciāli aprīkotās noliktavās Ukrainā, kur fasēja un izdalīja laboratorijām dažādos valsts reģionos, kur jau izgatavoja amfetamīnu un alfa PVP. Saražotās narkotikas izplatīja, izmantojot Telegram kanālus un botu fermas. Botu fermas darbojās kā instruments, lai anonīmi pārvaldītu lielu kontu tīklu narkotiku pārdošanai un naudas atmazgāšanai, izmantojot kriptovalūtu biržas. Tas ļāva reģistrēt vairākus kontus messengeros, maksājumu sistēmās un kriptobiržās, saglabājot anonimitāti un slēpjot finanšu darījumu pēdas. Policijas speciālā operācija notika divos posmos – jūnijā un oktobrī, gandrīz visos Ukrainas reģionos. Izņemts laboratoriju aprīkojums, ieroči, automašīnas narkotisko vielu pārvadāšanai un lielas summas dažādās valūtās. Interesanti, ka oktobra sākumā arī Latvijas policija vērienīgā operācija Alūksnē likvidē sintētisko narkotiku laboratoriju, kas bija viena no lielākajām Eiropā, un aizturēja 8 starptautiskas noziedzīgas grupas dalībniekus, tostarp Ukrainas un Polijas pilsoņus. Judita Čunka, Latvijas televīzija. Інші учасники наркомережі встановлюються.